makšķernieks mednieki saprot, cik svarīgi ir nazis kā darba rīks mums makšķerniekiem un medniekiem. Līdz ar to sāka par to padziļināt interesēties un likās ļoti aizraujoši un nolēma dibināt šo uzņēmumu tieši. Mūsu sortimentā ir ļoti plašs nažu klāsts, jo katram ir uzskats savs, kādam ir jābūt nazim. Katram ir sava roka, katram ir savs darba stils. Mūsu sortimentā ir naži medniekiem, makšķerniekiem, dabas mīļotājiem vai turistiem, virtuvei. Tagad arī ir metamie naži un arī cirvi. Visi naži ir roku darbs, visi naži tiek ražoti no augstas kvalitātes tēraudiem, kā Damaskas tērauds, Bulata tērauds, Elmaks un daudz citi labas augstas kvalitātes tēraudi. Cits ir domāts labs virtuvei, cits labs medniekam palīgs un gaļas apstrādē, cits makšķerniekam un cits vienkārši ikdienas lietošanai. Spalu materiāls pārsvarā tiek izmantots koks, augstsvērtīga koksne, tāda kā Karelijas bērs, skabārdis, osis, sarkankoks, venge, ļoti cieti, ilgi izturīgi koki. Visu nažu izstrāde rodās Latvijā. Asmeņus un metāla sastāvdaļas tiek ražotas Krievijā, kur kalēji gadiem ejot ir pieslīpējuši savas prasmes metāla apstrādē. Nažus ražo vairāki kalēji, jo katrs kalējs ir speciālists savā nozarē, savā metāla apstrādes veidā. Jā. Tādā veidā mēs iegūstam augstu kvalitāti. Par godu Latvijas 100-gadēju esam laiduši klajā jaunu nažu sēriju Latvijai 100, tā ir esam nosaukuši, ar seno baltu Latviju spēka zīmēm, lai saimniekam nazis būtu uzticams darbarīgs un arī kā talismans, kas pasargātu viņu no ļaunā un nesto īksmi.